Esiet sveicināti! Koncertā Tu esi mans draugs, sasveicināšanās ar skatītājiem, apmeklētājiem notiek jau 7. reizi. Neticams vien laiks, taču tas ir daudz ko ar mums spēju izdarījis un mēs ar laiku. Pirms 7 gadiem ar Dižvanagiem bija tikai 1 gadiņš, un viņi bija uzsākuši ceļu, par kuru mēs šobrīd priecājamies, atbalstam. Ceļu, kurš ir reizēm tik grūts, un tā laikā ļoti viegls, jo viņš pasaulē pienes daudz laba. Un mums ir milzīgs prieks, ka mēs varam būt klātesoši, vai ja tā gabalīgi kopā ar Dižvanagiem pielikt roku viņu lielajā darbā, reizēm viņu neticamajā darbā. Un šodien tad visi darbi nolikt malā, jo mēs jau 7. reizi tiekamies koncertā, lai atskatītos uz pagājušo gadu un ieliktu labu augstu nākamajam. Un jau 5. reizi koncerta mājas ir šī skaistā baznīca Liepājā. Un mēs nevaram sākt koncertu bez Mātiņa Balvaža uzrunas mums visiem sagaidām. Liepājas Pāvija, Jāvis Mācīgājs, Mātiņš. Priekšsakos sveikt atkal mūsu dievnamā, un es dažus vārdus sacīšu pirms sākam šo koncertu. Mateja evaņģēlija 13. nodaļā mēs lasām Jēzus līdzību. Debesu valstība līdzinās tirgotājiem, kas meklē dārgas pēdas, un atradz vienu sevišķi dārgu pēdu, nogāja un pārdeva visu, kas tam bija, un nopirka to. Tas bija Kristus, kas runāja, un viņš runāja par sevi. Cilvēki ir ļoti dažādi. Ir tā saucamie optimisti un ir pesimisti. Optimisti problēmās redz iespējas. Pesimisti iespējās redz problēmas. Tie, kas kaut ko ļoti, ļoti sevišķi meklē dzīvē, viņi tajās lietās, ko viņi atrod, cenšas saskatīt vērtību. Un tie cilvēki, kas ļoti ātri visu met prom, viņi pat arī vērtības ļoti ātri aizmet prom. Kā cilvēks ir sacījis, ka cilvēka dzīvi veidojot 10% tās lietas, kas iedarbojas uz viņu, un 90%, kuras ir kā cilvēka reakcija uz to, ko viņš piedzīvo. Bet tā dziļāk padomājot par to, šķiet, ka neviens no mums ar to tā īsti negribētu samierināties. Jo tad tas jautājums ir, vai mēs esam opozicionāri, redzam lietas un reaģējam, vai varbūt mēs esam tādi, kur stāvam tam visam pāri, augstprātīgi noskatāmies un sakam, tas jau mani neskar. Vai varbūt mēs cenšamies vienaldzīgi pret to visu izturēties, saplūstam ar kopējo masu un arī nav nekāda labuma. Vai arī mēs cenšamies visu laiku pārveidot kā tāds glaznotājs uz Alberta, kad strādā, viņš plašus vilcienus vēl un kā to dzīvu mēs veidojam. Man gan šķiet, ka ik viens no mums gribētu redzēt tās lietas, kuras notiek mūsu dzīvē, ka tās ir kā piedāvājums mums nevis par 10%, bet par 100%. Un man gribas cerēt un ticēt, ka mēs ik viens negribētu redzēt savu dzīvi kā tādu reakciju vai vienaldzīgi noskatīties to, bet par 100% arī atbildēt tam, kas mūsu dzīvē notiek. Un tāpēc visiem šī koncerta apmeklētājiem es novēlu to, ko Jēzus sacīja. Ka bija tirgotājs, kurš meklēja dārgu pēdu, un viņš to atrada. Viņš runāja patiesībā pats par sevi. Un tad, kad viņš to atrada, tā pārvērt viņa dzīvi tik lielā mērā, ka viņš savu vērtību mērīja pēc tā, cik vērtība bija šī pēda. Nu tad atdosim visu sevi, neatstājot sev neko. Un mūziķiem tas ir raksturīgi, viņi to prot.
ilgi naktī darīt. Atdot sev visu. Un tad, kad viņi pārnāk mājās, tur paliek čupiņi citreiz, kas vairāk, bet varbūt nerunājoši. Bet viņi visi ir atdevuši. Un patiesībā, tad, kad viņi visi ir atdevuši sevi, tad viņi ir izdzīvojuši visu sevi. Jēzus atdeva visu sevi, lai tie, kas nāk saskarē ar viņu, izdzīvotu pilnīgi jaunu identitāti. Un tā vienmēr ir laba. Iepazīsim to, ko mēs varam iepazīt Kristu, viņa mīlestībā, viņa žēlastībā, viņa piedošanā. Un mēģināsim, lai muziķiem tas izdodos šovakar atspoguļot, atdot visu no sevis, lai izdzīvotu visu, kas viņi ir. Aizraut mūs tajā, mēs arī atdodam visu, ko mēs varam atdot. Lai patiesībā dzīvotu pilnībā visu, kas mēs esam un par ko esam aicināti. Novēl jums skaistu koncertu. Šis gads no citiem atšķirās ar to, ka tas ir 7. jo citi nebija 7. Tas atšķiras ar to, ka ir sanācis tā, ka vienkopus ir varējuši nokļūt Liepājā nebieži skaits draugu, mūziķu, par ko mēs Revanīgi ļoti priecājamies, jo, kā zināms, Liepāja no Rīgas ir tālāk nekā Rīga no Liepājas. Un paldies, ka jūs esat atbraukuši, tiek sabrauca. Paldies visiem, un tieši tā, kā Mārtiņš teica, atdosim sevi. Lai mēs varam teikt, es esmu mīlējis šo dienu, un nevajag vairs nekā. Pasaulē, kā durvis vaļā, mēs visi stāvam caur vēju glāz, un jūra tik nevienā visāļā. Klusi aiziet mākoņos, un jūra tik nevienā visāļā. Klusi aiziet mākoņos. Es esmu mīlējis šo dienu. Es esmu mīlējis šo dienu. So
Ziemassvētku koncertos šajos ikgadējos mums ir gan tādi veterāni, dzīvīgie mūziķi, kuri ierodas un tiek katru gadu, un ir tādi, kas retāk tiek un arī ir īpaši gaidīgi, bet vienmēr ir prieks mūsu pulkā redzēt kādu jauno draugu dižmanāju. Jaunais, skaistais, Liepājas teātra aktieris Edgars Pujāts! Paldies! Es nezinu, kā būs tur debesīs. Es nezinu, kā būs tur starp zvaigznēm. Es tikai zinu, ka man patīk mākoņi, un es tikai zinu, ka es esmu starp zvaigznēm. Kas ir Dieva ziņa, ceļo manas iedomās, taisa baloniņa, zilā zaļā sarkanā, paceļos raugi, lejā paiet baznīcas, Evisejas lauki. Zilā zaļā sarkanā, paceļos raugi, lejā paiet baznīcas, Evisejas lauki. Asaras poguļi, abās majas seja, asaras luksodēji, paiet dzīvi lejā, lidoju agrās saigā, ilūziju savā, pāri ūdens kritumiem, pāri augļā, pāri vīna ielējā, pāri kliņķu aizsā, pāri kuveku košā, augstu rasā. Ja mēs sauksim, tad viņš atnāks. Ja mēs gribēsim, tad viņš būs. Ja mēs laimēsim,